Nu, laba diena visiem. Tātad braucam pēc pirpaneļiem. Klausieties, visiem gribēju pateikt tādu lietu. Analizēju šodien, lūdzu Dievu. Klausījos uz Dievu, ko Dievs saka. Un sadzirdēju tā. Un arī gribu pateikt, ka ne tik vien, kas atdzirdēju, ka tā, bet arī gribu kā liecību pateikt. Gribu kā liecību pateikt visiem to, ka tie, kas sludina labklājības evaņģēliju, tie ir iekrituši. Ja uzklausījuši sātana melus. Tie ir uzklausījuši sātana melus. Tie, kas sludina labklājības evaņģēliju, naudas, vesels būsi, nomirsi 100 gadu vecumā ar divām plikām dāmām pie sāniem, un būs kaifs un bauda un orgasmi un trīstāvīga māja un pārējās lietas. Ceru, ka sapratāt atkal manu uzpušķojumu, ja? Jo skatos, sākot Latvijā ar Jencīšu sludināšanām un pārējiem, kas ir tāda veida sludinātāji, kas, kā saka, nu, nesludina galīgi, jo es pats savā laikā dzīvē tādā arī biju iekšā. Un tas viss ienāca zarāza no Amerikas. Un šie sātana meli atnāca no Amerikas mācītājiem, un biju es arī tajā. Un tāpēc es skrēju un plēsos un taisīju veikalus Latvijā, un beigās uztaisīju 3 veikalus, tikai pakāsu ģimeni un pārējās lietas, par kurām tagad negribu iedziļināties. Bet tātad labklājības evaņģēlijas nav no Dieva, bet es vēl vairāk pateikšu viši no sātana, no ļaunā, jo sātans ir atnācis, atnesis šos melus un ar šiem meliem, jo cilvēkiem ko vajag naudu, varu, baudu, ja, uz šīs lietas. Un līdz ar to sātans ar tām spēlējās. Šajās jomās arī melo. Viņš samelo. Pasaka nepatiesību. Un ja mēs uzķeramies, tad mēs savu dzīvi tam veltam. Un esam pievilti, apmānīti, un pēc tam skatāmies vecās irmā vecumā, kā es tagad sēžu pie sasistas silas. Bet ir Dieva žēlistība, un ko gribu pateikt, to liecību par sevīm arī turpināt, kad pēdējos dzīves gadus, jā, man Dievs izkārtoja tā, kad aizvērās visi mani veikali, dažādu apstākļu pēc, bet aizvērās tagad ne pa to, bet veikali, nācās aizvērt, teiksim tā, likvidēju. Tad debes tēvs tika galā ar manām visām masturbēšanām un pornogrāfijām, pieķērās tam klāt. Var sakot, nu, teiksim tā, bībeliski runājot, es nokļuvu kaut kādā, nezinu, tuksdesī. Un tad Dievs ņēmās ar manīm mācīt, mainīt, var šīs lietas ar manīm arī ņēma un darīja. Un tik un tā nepameta, turpināja finansiāli palīdzēt. Nopirku jaunu džipu, protams, labi līzingā, bet 8 gadu laikā vai 7 vai 8 gadu laikā izmaksāju. Dievs tam deva žēlastību un tā. Bet tagad pēdējos dzīves gados ir tā, kad sapratu, ka un tieši tā, kā Bībele saka, tieši visi raksti piepildās. Dzenaties pa priekšu pēc manas valstības, pēc manas taisnības, pēc Dieva lietām, teiksim, ja? Dievs saka, dzenaties pa priekšu, ja vispirms. Un Dievs ir apsolījis. Ja? Dievs ir apsolījis, jo Bībele saka, Dievs ir uzticams un taisnis, Dievs ir uzticams un taisnis, Dievs savu vārdu tur, Dievs savu vārdu piepilda, Dievs ir uzticams un taisnis. Un es tev varu 100 reizi šodien atkārtot to, ko saka raksti.
Jo šobrīd, kā es teicu, nevienam neinteresē filozofijas, ja? Tāpēc es atkal gribu teikt, kā ir rakstos teikts, ka Dievs ir uzticams un taisnis, zenies pēc viņa valstības, pēc viņa taisnības. Un tad viņš ir apsolījis, ka viņš tev visas pārējās lietas piemetīs. Un tāpēc es varu pateikt, ka savus kaut kādos pēdējos, nezinu, 5-6 gadus lēnām esmu piefiksējis, ka esu cinies pēc šīs Dieva valstības, pēc šīs Dieva taisnības. Lielākiem soļiem, mazākiem soļiem, lielākām veiksmēm, mazākām veiksmēm, bet esmu to darījis. Un jums ir jāsaprot, ka Dievs visu redz. Pirmkārt, šī vēlme nāk no manas sirds, no šīs iekšas, no iekšienas, no šī iekšējā cilvēka, ja? Lūk. Un Dievs to redz un novērtē, jo viņš vārdā ir teicis, ja tu darīsi tā, es darīšu tā. Mēs esam uzsākot ticēt Jēzu, mēs esam slēguši, kā saka, nu, nezinu, Dievs ar mums ir noslēdzis derību. Un viņš ir teicis, ka viņš šo derību nekad nelauzīs, lai arī kāds tu nebūsi, viņš vienmēr šai derībā pastāvēs. Jā, mēs varam Dievu piekrāpt, piečekarēt, neklausīt, aiziet, atiet, ignorēt, bet Dievs ir pateicis, ka viņš nekad mūs neatstās, nepametīs un pildīs to, ko reiz ir derībā pateicis. Un derībā viņš arī ir pateicis, ka viņš svētīs un palīdzēs. Arī viņš ir aprakstījis, kā mēs redzam, ka ja tev, vat kas ir Dieva svētība, ja? Dieva svētība ir tas, ka ja tu esi paēdis, apģērbies un tev ir kur dzīvot. Tu esi paēdis, apģērbies, un tev ir kur dzīvot. Dievs saka, viss ir ok, jau tev ir labi, tev man pietiek. Ja tam vēl apstuls Pāvils ir teicis, ka ja lasam, redzam, kur viņš saka, ka man pietiek ar Dieva žēlastību. Saprotiet? Apstuls Pāvils nekur nav teicis par 10 biznesiem, par 5-stāvīgām mājām, nezinu, par 20 uzvalkiem, nu, vienalga nosacīti, tur zelta grezeni, zelta pulksteņi un blā, blā. Tātad viņš ir pateicis, ka viņš var dzīvot, jeb izdzīvot, un viņam pietiek, tad zem vārda Dieva žēlastība, mums jāsaprot, ka tajā viss mums dzīvē vajadzīgais arī ir ietverts, jeb ietērpts, un ja nav šī, jeb otrādi, ja nav šī žēlastība, tad piedod tevi plika pakaļa, ja, tu esi kirdik pagalam beigts un pagalam bez Dieva žēlastības. Lūk, varbūt tu esi kaut ko tur sarausis, kaut ko nezinu kā, ko, kas, kā, ja, bet ja nav žēlastība, tad tam visam nav vērtība, viss krīt no rokām ārā, viss, nezinu, sapūst, saplīst, sarūsē, zagalis nozog, ja. Lūk, tā kā gribu pateikt par to, kad šajos pēdējos 5-6 gados tiešām esmu centies tā no sirds, kā ir izdevies, es saku, dažādi ir gājis, bet esmu centies, esmu tam pieslēdzies, esmu tam sapratis, ka tas ir jādara un pieķēries un turpinu iet uz svētumu, uz svētdzīvi un klausīt Dievam un nevaru es daudzas lietas izmainīt dzīvē ātri, nevaru es izmainīt viens, jā, kaut vai ģimenē, ja ir sieva, lūdzu, es varu hoķ izstiepties, sarauties, otrs cilvēks neko nedara, es nevaru neko hoķ izstiepties, saraujies, jā. Tad ļoti daudz lietas ir atkarīgas no diviem arī, bet labi, tad es no, bet Dievs saka, nu, kad tu esi atkarīgs par savu daļu, tiec galā ar sevīm, ar savu daļu, dari tu, nu tāpēc es cenšos darīt. Viena no lietām ir tāda, kad pēdējos šajos gados skatos, nav vairs nekādi lielie biznesi, veikali, viss cauri, bet esmu visi šitās koka lietas te sācis darīt un kādreiz visās ķīpselas izstādēs piedalījos un tur un Dievs svētīja un palīdzēja un tāpēc es teicu arī džipu izmaksāju līzingā 8 vai cik to gadu garumā dārgu džipu 25 tūkstoši eiro bija summa un var sakot Dievs ir devis vienmēr īstā laikā, īstā brīdī nekad Dievs nav nokavējis, pat ne pa vienu dienu, ne pa vienu stundu. Ja tagad atskatās, ja atskatās, tad varu pateikt, ka tad, kad tā nauda bija vajadzīga, jā, tad tajā brīdī, nu, tad arī bija, vienmēr Dievs bija palicis uzticams un taisnis un vienmēr bija devis un svētījis un palīdzējis un vārdu turējis un mani nekad kaunā nebija atstājis, tāpēc arī
Tāpēc arī vat esmu piefiksējis, kāpēc par to gribēju šodien runāt, ka visu laiku redzu, kad ir līdzekļi, visu laiku ir nauda, visu laiku ir līdzekļi. Viņi ir tik, tieši tik, cik arī vajag. Viņi ir tik, cik arī vajag. Vienmēr tik, cik arī vajag. Dievs zina, cik vajag, kad vajag, un tāpēc es saku, viņš arī savā vārdā tā ir rakstījis par šo lietu, kad dari tu savu pusi derības, es savu, Dievs tā saka, es savu turēšu un darīšu un būs. Tāpēc, nu, lūk, varu stāstīt to, kad jo vairāk esmu dzinies pēc viņa valstības un viņa taisnības, tad varu pateikt, ka arī šie kaut kādi cipari, šīs naudas, šīs visas vienkārši šodien tā piefiksēs, domāju, bet paklausies man visu laiku, kur nauda viņa nekad nebeidzās. Gan drīz vai kā tā eļļa, kur tur vecā derībā bija, ja, kur tur sieva tur uzstarp plācenīti pravietim, ja, kā teica man pēdējā eļļiņa, pēdējais šitas te miltiņš un pabaros tevi un mēs mirsim, ja. Un Dievs izdarīja tā, ka tur kad eļļa nebeidzās un nebeidzās un bija un bija un bija, tad mēs redzam visus Dieva principus un nekur nav jādzenās, nekur Bībele nerāda labklājības, kaut kāda evaņģīlija, kaut kādu dzīšanos, kaut kur skriešanu, kaut kur iešanu, kaut ko grābšanu. Es saku, tie sātana meli maldi, kuros arī es biju 30 gandrīz vai cik tur tos gadus pirmos, kad no Amerikas ienāca šī zaraza draudzē Jelgavā. Vai ne, par visām finansēm, par visām naudām, par visu šito iešanu, skriešanu, ja? Tad atkal, nu jā, tad bija tādi laiki, un redziet, cik tas ir svarīgi, ja? Ot, nu, turēt acis vaļā, ja? Jo tajā laikā likās, ka visi pareizi, pareizais džeks no pareizās valsts atbraucis, un pareizas lietas māca, un viss rullē, un tā ir, nu, var cakot, tev parādi 2-3 rakstvietas no Bībeles apmēram, vai ne, un reku tā ir, un jā, nu labi. Akal var diskutēt par to, kāpēc pats nelasi vēl kaut ko nedari, bet tas akal ir cits stāsts. Sātans pakārtoja to, kad jā, kad nelasīju tikai tik, cik svētdienās pastāstīja, un uz to arī, var teikt, uz šīs adatas sātans, nu, teiksim, tā arī turēja, ja? Jo tāpēc, kad, nu, akli uzticējies, klausīji un sekoji kādam vienam cilvēkam un nepārbaudot varbūt, ja, un izskatījās, ka varbūt tā ir, bet cik sātans viltīgi, ja, sātans atnāk kā gaismas eņģelis, vai ne? Sātans izgroza patiesību ļoti līdzīgi, ja, Bībelē rakstīts par Abrahama svētību, par kamieļiem, par šitiem, par Salamaniem, par bagātībām, par visu, kas ko, kā, ja, tas taču ir Bībelē, mīļie, zēnu meitenes, pareizi, ne? Tas taču viss ir pilna Bībele, vai ne? Nu, bet arī Jūda aizgāja un pakārās. Nu, ko mēs tagad daram? Mēs lasām, Jūda pakārās, mēs ņemam striķi un ejam, vai ne? Bet tas taču ir Bībelē. Nu, tāpēc tādā ziņā, vai ne, neiedziļinās un neuzklausa un nemācās un nepārbauda un neiedziļinās un ar savu galvu nedomājas, nezinu, sauciet, kā gribiet. Tas ir garš stāsts atkal, bet tajā biju, no tā izgāju, tas ir beidzies un tagad dalos ar prieka vēsti, kad Dievs, jo es vairāk dzenos pēc viņa valstības un viņa taisnības, viņš pavairo, viņš dod, nezinu, dabīgi, pārdabīgi, sauciet, kā gribiet. Bet es esmu tik priecīgs, ka es ierauku tagad šo sazobi. Ja? Mums vajag ieiet pareizā sazobē, jo savādāk tas ir tā, Dieva zobrat stavs un tu nesaskaries, un tad viens griežās un otrs. Un ja diviem zobratiem nav saskarsme, tad nav vilkme. Ja? Mēs kā šoferi, kā veči, zinām ātrumkārbās, un kur ir zobrati. Un ja viņi nesaskarās, tad tu esi neintrālā stāvoklī, gāzē cik gribi. Ja? Tiklīdz tu saliec sazobē, čiks pirmā ātrumā ieliec kloķīt, sajiet zobiņi kopā, tu kā dod tā un wow, aiziet. Ja? Kas saka, ošņā man uz dūmus aizmugurējam, vai ne, aiz tevis. Nu, lūk, tāpēc arī šāda liecība, kad dzenieties pēc viņa valstības, pēc viņa taisnības, un viņš ir uzticams un taisns, un viņš savu vārdu tur, un ja viņš tur, un ir apsolījis visiem, un manā dzīvē tur, un tas viss strādā, tad es tev vienkārši šodien piedāvāju, aicinu, iesaku, un, kā Bībele saka, pat arī pavēlu Jēzus vārdā, ja? Klausīt Dievam Dieva vārdam šodien. Neklausīsi, būsi pazudis, jo Bībele arī visu laiku stāsta. Ne tik vien ticēt Jēzumu, bet klausīt. Atslēgas vārds ir arī klausīt, uzreiz aiz vārda ticēt. Nu, kaut kā tā, tā kā Dievs ir uzticams un taisnis, un par visu slava Jēzum Kristumu.